Nācam pa zilo trasīti. Mēs jau satiksimies tik un tā vienā punktā, ne? Ko? Maribel šurči vēl? Mums vajag sēn. Bē, augsti! Es salstu! Les menures! Kas pa vēju!
Is it? Smoke written. Žal. Bilo nice. Ką? Bilo nice. Tu normal, to je. Bilo normal, no, daj. Tokaj. Bilo augsti nok. Tā tad labs riks sanāca. He? Pakaļ augšā, jāatpagūs. Bilo laikā, hui nevar apstādinās. Ej, tu divs. Cik tu izlasējot bija? Labi, kur tu mierīgāk? Es te tu uzlāk! Awesome.